Rīgas centrā Mildes tirdziņā apskatāma Latvijas lielākā piparkūka. Tās kopējais svars pārsniedz 60 kg, un kopumā tās mīklē izmantoti 25 kg miltu, 18 kg cukura un gandrīz 8 kg margarīna, kā arī garšvielas, muskatrieksts, smaržīgie pipari, koriandrs, kardamons, krustnegliņas un 1 kg kanēļa. Piparkūkas cepšanas process ilga vairākas dienas, tā cepta pat sevišķiem gabaliem, kas pēc tam ievietoti veidnē, kuras diametrs sasniedz gandrīz 2 metrus. Piparkūkas gabali kopā tika stiprināti ar karameli un beigās pārklāti ar 15 kg olbaltuma glazūras. Vienlaicīgi ar piparkūkas atklāšanas pasākumu tika aizsākta akcija Tava sirds Latvijas lielākās piparkūkas sirdī, kuras laikā tiks vākti līdzekļi Liepājas domes sociālā dienesta bērnu nama jauniešu istabas remontam, kas šobrīd atrodas kritiskā stāvoklī. Lielā piparkūka Mildes tirgū būs apskatāma visu decembri. Dāvājam šo sirdi, kuri mūsu uzņēmuma krāsās, sarkans un zaļš. Cita dialogo krāsas, un es ceru, ka tās ilgas sirdis ir vairāk tādiem cilvēkiem un tādos uzņēmumos, kas dara labas darbas. Nu, šis ir mūsu gara darbs. Mēs mēģinājām pēc iespējas vairāk pietuvoties mūsu korporatīvajām krāsām. Tas zilais ir bišķi gaišāks nekā ir. Un tas sauklis ir latviskos. Tas arī ir mūsu patiesais sauklis, kas ir Thinking of You. Viņš ir domājot par jums un tiešām domājot par Liepājas bērniem. Arī mūsu bērns, kur ratos 5 mēnešu vecs. Kamēr Rita liek sirsnīs, gribētu teikt par šo piparkūku, ka mēs šo vēlēsim ziedot šim bērnam un šāda iespēja būs. Un mēs redzam, ka šobrīd neās tālāk. Es ieteiktu sākā būtu arī šī vietas, ka piparkūku, ka man klāt šīs vietas, tā ārmas